Tu būsi šokēts, par ko iepriekš strādāja mūsu top pārdevēja, pirms viņa kļuva par aģentu. Un pirmā ir Melisa. Pirms viņa sāka strādāt īpašumos, viņa strādāja par viesmīli. Tālāk ir Anda, un Anda strādāja medicīnā, zobārstniecības jomā. Elīna bija projektu vadītāja, Elvis elektriķis, Ieva pirms pievienojās Averam arī bija īpašuma aģents. Viktorija strādāja par barbershopā un Ilze viesnīcā recepcijā. Un katram no šiem cilvēkiem ir savs stāsts, sava motivācija, savs dzinulis, kāpēc viņi gribēja sasniegt dzīvē kaut ko vairāk. Tāpēc, ja tu arī jau esi ilgu laiku domājis, ka tu gribi kaut ko mainīt, ka tu gribi strādāt pārdošanā, vai tu jau strādā pārdošanā un gribi to darīt tieši īpašumu jomā, jo tā ir īstenībā joma, kur pārdevēji vislabāk pelna, tad ir īstais laiks. Atsūti pieteikumu uz landing lapu, kas ir manā profilā, un es ar tevi sazināšos, un nākamgad varbūt jau tavs gads, kad izmaini savu dzīvi.